komandai noskaņojums ir ļoti kaujiniecisks. Tiešām rallijs ir atnācis atkal ar skaistu laiku, un tad visiem ir labs garstāvoklis. Tehnika mums ir visi gatava, esam gatavi cīņai. Un tas lielākais prieks ir tas, ka es domāju, ka ar šo trešo posmu, šo otro ziemas posmu, tiešām, nu, es domāju, ka būs ļoti nopietna cīņa mūsu klasē un ļoti liela intriga un interese par visu šo. Mazliet uztraukums ir, jo pavisam cita apstākļa, kā iepriekšējā rallijā jāspēj pielāgoties maksimāli ātri un jācenšas dabūt savas ritmes. Ir mazāks uztraukums kā Eiropas čempionātā, bet par mājas ralliju pagaidām vēl nevar saukt. Varbūt rītdien, kad brauksim pa Gulbenes pusi, tad būs tā mājīgāk, bet pagaidām papinē. Nobraukt savā tempā līdz galam, jo man pagaidām tas temps ir normāls, viņš izlaik progresē, un es domāju, ja nobrauksim līdz galam tādā tempā, kāds viņš man ir, būs labi. Nu, labs noskaņojums. Vienīgais tas, kad pirms nedēļa pirms rallī apaukstājos, tagad brauc ar iestām klepu, ir tā. Tā bišķīt uztrauc, kad būs vairāk kā 12 km jābrauc zoplā. Liepā jā nebija sniega, šeit ir. Un diezgan patīkam atsisties par Kupanām arī nav. Mēs tagad braucot to šeienas no pieraksiem jau padzīvojāmies par Kupanām arī. Emīlam Blūmam un Raufam Sirmacim ir jācīnās par ļoti godām vietām mūsu klasē. Nu, Kristapam ir šī sacensība atkal jāmēģina nobraukt līdz galam ar normālu labu rezultātu. Jau vakardien savu tempu, šodien arī. Tā arī braucām savā tempā, liek nekur neriskējot. Ja tempu dabūt, tad jau vienmēr visi kārtībā bijis. Nu tā Liepāja Ventspils, kur Emīls uzvarēja, tas tā bišķīt iegraužu. Bet nu pārējais domāju, ka viss kārtībā. Šodien bija ļoti jauts. Pirmie divi ātrumposmi bija nu tā daudz maz. Nu otrajā tur bija daudz braukšanas kļūdes. Pēc tam uz otro apu pirmo daudz mums saņēmos, labi nobrauc, un tad tajā otrais garajā mums bija problēmas ar ķīveres apmaiņām vietām. Es nezinu, kāpēc tā, bet bija tā, ka nevarēja dzirdēt, nu, ko stūrmanis runā. Tad to dopu garo praktiski uzreiz nobrauc. Priekš pirmās sezonas domāju, ka ļoti pozitīvi iesācies. Šodien no rīta domāju, ja es būšu finišās, jābūšu apmierināts. Un tiešām necerēju iegūt 4. vietu, paskat pēdējā dabā pa 3. vietu, es domāju, ka kol patrenēsimies, pamācīsimies, varētu tāpat par trīnieku cīnīties arī vasarā. Mierīgu prātu uz tam visam piegā un bez lieka uztraukuma, un arī rezultāts ir labāks, jo tā, kad tas sāc uztraukties, tad ir problēmas, jo man jau tā bija 8. 7. dobs, tā kā mēs noķērām vienu evolūciju, un ja Kupanām bija nogaidījām 20 sekundes, ir uznāca dusmas, un kā uznāca dusmas, uznāca kļūdes, un tad viss bija slikti, tāpēc ar jau mierīgāk brauc, jau parasti labāk arī ir. Rallijs ir beidzies ļoti veiksmīgi, un esmu tiešām ļoti priecīgs un gandarīts par šo ralliju, jo šoreiz ir tā, ka mēs esam ne tikai godāgotās vietās, bet mans lielākais prieks ir tieši par to, ka puikas brauc ļoti ātri un ļoti stabili. Un tas tiešām ir tas lielākais gandarījums priekš mums, priekš kopējās attīstības. Un tad jā, Raufs nobrauc ļoti tīri, ļoti skaisti, ļoti ātri un ļoti patīkami. Principā, nu, es vērtēju, ka tā ir tā viņa ātrākā sacensība līdz šim. Un labākā, ja runājam par Emīlu Blūmu, tad varbūt drusciņ puikam varbūt tā brīžiem gāja labāk, brīžiem gāja sliktāk, bet, protams, rezultāts ir ļoti labs arī beigās galā otrais. Un par mūsu jaunieti Kristapu ir tikai labākās atziņas, zinot, ka viņam vēl tā sadarbība savā starpā ekipāžā nav tā pilnvērtīgākā un tā simtprocentīgākā, kur visi ideāli strādā.
tad priekš tā, kā viņš ir nobraucis, no, tas arī fantastisks rezultāts. Un galvenais, ka, kā es jau minēju, tiešām puikas brauc ātri un labi. Izskatās, es, protams, vēl īsti nezinu, bet, kad mēs kā komanda varētu būt pirmajā vietā, tas nozīmē, ka mēs pirmos trīs posmus esam ļoti, nu, necerēti labi nobraukuši. Un es vēl piebildīšu to, ja Raufs, ja mēs redzējām, sakot, ja mēs braucam ar priekšpiedzimas mašīnu un šodien esam trešie latvieši ātrākie, kā Raufs, nu, tas ir vispār fantastiski.